Un tad mēs vien skatāmies tos bioloģiskos parametrus, arī mēs šogad uzsākām skatīties ķīmiskos rādītājus, piemēram, cik viņi ir labi lietojami pārtikā, vai satur kaut kāds smagos metāls, un kā viņi būs labāk izmantojami, piemēram, tur, nezinu, tur dzīvnieku barībā, vai tieši otrās cilvēkiem vairāk dot ēst. Un tādos paraugos mums viņi nāk. Pētnieks Ēriks Krūze rāda zināts, ka institūta bio ar saldētavā nogādātos apaļos jūras grunduļus, kas Baltijas jūrā ir invazīva suga. Mums rekums vēl viena invazīvā zīves suga, tagad sāk parādīties krabi, agrāk man nebija tādi. Šitā jauna suga, viņi tagad kaut kādā dažas pēdējos gadus sāk parādīties. Dubļa krabi, un otri ir šitie ķīnas cimdiņa krabi. Šitie mums jau arī no 90. Ir. Un. Zvejnieki viņus noķert, viņiem pienākums viņus ir nelaist vaļā, tā kā nodot mums tālāk arī invazīvā suga. Mēs tā arī neesam noķēruši nevienu mazo. Viņu viss ir tikai liels, nozīmē, ka viņi nevairojas, cik viņus ievērt, cik viņi te ir. Tikmēr apaļie jūras grunduļi dzīvo un vairojas mūsu jūrā itin labi. Pēdējos gados to populācija ir nemainīga. Latvijā viņš nonāca tāpat kā visā Baltijas jūrā, sākotnēji 90. Gadu vidū pirmie noķeršanas gadījumi tika konstatēti Polijā. Un tur tika pierādīts, ka viņi šeit nonākuši ir ar kuģu balastu ūdeņiem, tātad no Kaspijas jūras un Melnās jūras reģioniem. Galvenie riski, ko rada apaļais jūras grunduls, ir nelabvēlīgi ietekmi uz vietējo ekosistēmu. Tas ir plēsējs, kas ēda mazo zivju mazuļus, kāpurus, zivjolas. Jūras grunduļi ir konkurenti vietējām sugām par to pašu barības bāzi, bet ir arī pozitīvi aspekti. Viņi paši ir kā ļoti labs barības objekts plēsīgajām zivīm, ko mēs esam novēruši, ka, piemēram, mēnesis, sapņiem būtu sasari, ļoti efektīvi barojas viņiem, bet tālāk šī ietekme uz to ekosistēmu, uz barības ķēdi vēl no zinām, mēs vēl viņu pētām, skatāmies, modelējam. Pētnieks stāsta, ka Latvija kļūs par vienu no veiksmīgākajām zvejas vietām pasaulē, kur tiek zvejots apaļais jūras grundulus. Vietējo iedzīvotāju vidū šī zivs nav pieprasīta, bet tā tiek eksportēta uz citām zemēm. Zvejnieki tiek aicināti ziņot par noķertiem iezīmētiem jūras grunduļiem. Zinātnieks arī interesē, cik tālu šīs zivis ir sākušas izplatīties Latvijas saldūdeņos. Bet jūra nesastāv tikai no zivīm, tā ir bagāta arī ar dažādām putnu sugām, kuru populāciju un sugu dažādību un pārmaiņas tajā pēta ornitologi. Jūras putnēm tā monitora. Monitorēšana drusku citādāk nekā tādā klasiskā izpratnē ligzdojošajiem putniem, jo jūras putni tur uzturās principā neligzdošanas laikā. Jūra ir liela un ar binokli un teleskopu visu nevar redzēt, un tāpēc ziemojošos putnus skaita arī ir tāda metoda, ko sauc par avio uzskaitēm. Tas nozīmē, ka katru gadu ar lidmašīnu apseko citreiz vairāk, citreiz mazāk, tur pilnās uzskaits pa visu akvatoriju ir reiz 4 gados. Pēc iegūtajiem datiem, kas tiek apkopoti vairāku gadu garumā, varēs izdarīt secinājumus par dažādu putnu sugu populāciju izplatību un noteikt, kuras sugas ir jāizsargā. Ulds Birziņš, Kārls Kempels, Latvijas televīzija.